Labdien visiem! Tiešām priecājos būt klātienē un satikt jūs visus šodien. Un liels paldies HDV komandai par iespēju man arī padalīties savu pieredzi, kā tad mums iet muzejā. Kā jau jūs redzat, tā tad viens no pieturas punktiem dizaina pastaigai. Un tas mans uzdevums šodien nedaudz padalīties savā pieredzē, ko tad nozīmē droši muzeja apmeklējums. Stādīšos priekšā, es esmu Annija, es vadu komunikācijas un izglītības darba nodaļu. Mēs esam 26 profesionāļu komanda, kas tad ir izvietota 5 ēkās. Un, lai jums būtu tāds kopējs iespējas, sāksim ar nelielu video, jo es tomēr arī reiķinos to, ka varbūt ne visi ir apmeklējuši pilnīgi visus mūsu muzejus. Kādēļ es to tik ļoti gribēju uzsvērt un tomēr vēlreiz runāt par to, ka mēs esam tā. ka mēs esam 5 ēkas, jo patiesības sakot, spektrs, ar ko esam strādājis, tātad šajā visā Covid laikā ir atšķirīgs, ir liela atšķirības, tāpēc teiksim moderno Latvijas Nacionālā mākslas muzeja ēku, kur ir modernā gaisa ventilācijas sistēma, daudz kvadrātmetri. Un tad ir maziņš memoriāls dzīvoklītis, Romāns Sutas un Aleksandrs Beļcovs muzejas, piemēram. Kas nu, tiešām visu šo Covid, ja var teikt to pandēmijas laiku, tātad visu laiku ir bijušas jāpaturprātā 5 publiskās telpas. Un katrai tātad ir jāmaina stratēģija, jāievieš kaut kādi jauni ierobežojumi, jāpielāgojās. Tātad, ļoti būtiski tomēr ir paturēt prātā katras šīs te publiskās telpas, arī katras, ko jūs pārstāvat, šo te geogrāfisko izvietojumu, arhitektūru, aprīkojumu, komandu, vispār projektu plānu, izstāžu plānu, tātad tas ir atšķirīgs. Un ne visi ir izcinājumi, protams, dara visur vienādi. Nu, lūk, otra lieta bez Latvijas Nacionālā mākslas muzeja, diezgan daudz arī darbojas Latvijas muzeja biedrībā. Tā ir tāda lielākā muzeju asociācija, kur ir apvienojušies tātad 120 muzeji kā institucionāli biedri. Un arī šeit ir tādi Covid laika rezultāti, kad nozare ir spiest arī bijusi pielāgoties un vairāk iet uz tādiem digitāliem risinājumiem. Jūs acu priekšā ekrāna šāviņš no Latvijas muzeja kataloga, kur šobrīd ir 180 Latvijas muzeja, tāda līdzvērtīga datubāze šobrīd nekur nav, un varētu teikt, ka viņa ir diezgan unikāla. Tāpat tās es biju darba grupā un strādāju pie tāda rīka, kā Latvijas skolas summas piedāvājuma meklētājs. Nu, lai īpaši nekavētos, teikšu tā, ka šobrīd tā tad ir datubāze, kur ir iespējams skolotājiem atrast jebkurā Latvijas muzejā piedāvājumu. Tādā veidā izgaismojot gan to, cik muzeja īstenībā ļoti plaši un bagātīgi strādā ar skolām, gan arī nu, tas izejas punkts patiesību sakot līdz šim skolotājiem meklējušot piedāvājumu Excel tabulā. Tad ir bijis projekts ļoti interesants par ilgspējīgas attīstības mērķiem. Tā, man liekas, tāda laba prizma, ar ko arī mēs varam ik viens skatīties uz savu šo darbību. Un zem šiem te mērķiem ir iespēja apskatīties, kā tad Latvijas muzeja iedzīvina tos savā darbībā. Nu jā, un šobrīd tāds jaunākais projekts, kuru tātad es vadu,
ir Latvijas muzeja pievienošanās mobilajai lietotnei. Tas tiešām ir tāds īsts Covid rezultāts, jo jāatcerieties to brīdi, kad mēs svērāmies visi, visas mūsu publiskās telpas pārsvarā vērās vaļā pēc tā pirmā lockdowna. Tā situācija bija tāda, ka no apmēram, es teiktu, 3-4 muzeji varēja vispār nodrošināt attālināt biļešu iegādi. Teiksim, iedomāsimies tos cipars, ja, pret tiem 180 vai 120, kas savukārt citā jomā, nezinu, kino, teātris, opera, koncerts, tas, man liekas, jums liekas pilnīgi dabīgi, ka jūs nopērkat biļetes internetā. Nu, lūk, un tad tagad šīta projekta rezultātā, nu, vismaz 50 muzeja būs iekšā mobilī un varēs piedāvāt šo te bezskaidrās naudas norēķinu, vismaz ir kaut kāda opcija. Jo vienu brīdi atceros arī Lietuvā, kad bija tā muzeja atvēršana vaļā, tad viens no noteikumiem arī bija, ka jābūt šādai prasībai. Nu, Latvijā tas ir ieteicamais, vēlamais. Tā. Četras lietas, kurām es mēģināšu tā kā nedaudz savā tajā īsajā ievadstāstā pieskarties par drošu publisko telpu. Mēs, protams, daudz iesim detaļās un dziļumā pēc tam darbnīcas laikā. Bet diezgan klasiski digitālais izrāviens skār, protams, arī muzeju. Tāda vēl viena lieta, ko es gribētu jūs tā kā uzvedināt uz idejām un pastāstīt par to, kā mēs strādājam ar kopienām un kā mēs esam pievēršies šim te labsajūtas konceptam. Nu jā, un komanda, nu patiesībā sakot, komanda jau visos šajos punktos ir, jo ja nav lieliska komanda, ja nav laba iekšējā saziņa, spēja pielāgoties, mācīties, tad patiesībā sakot, visi šie te lieliskie projekti, ko es uzskaitīju un uzskaitīšu, nu jūs saprotat, ka tas ir tas visa vērtība un pamats. Tas, ko es tā kā arī gribētu pastāstīt, es pieļauju, ka daudz no jums ir lasījuši un pētījuši un dzirdējuši par to, ka COVID-19 un visu šī pandēmija mums daudziem lika pārvērtēt kaut kādus, uzdot fundamentāls jautājumus, veikt tādu gan profesionālā līmenī, gan privātā līmenī kaut kādu iekšēju inventarizāciju. Atzīšos, es esmu izgājis dažādiem posmiem cauri, vislabākais droši vien piemērs ir tāds, ka tajā pirmajā vasarā es tiešām man bija ilūzijas un likās, viss būs labi tūlīt. Un dažās sapulcēs kaut kādā augustā, jūlijā es te ierosināju, ka varbūt vēl neņemam nost tās norādes, tomēr visas tās dzeltenās marķējumas, paskatāmies, kas tā rudenī būs. Un kā jūs redzat, vienmēr tie visi tie īstermiņa risinājumi, jau ir ilgtermiņa risinājumi. Es domāju, jums visiem nav arī liekas, teiksim, nepazīstams tāds vārdu savienojums kā digitālais vai Zoom nogurums. Bet droši vien tas būtiskākais. Tā, reflektējot par to, kas ir noticis, kā mums ir gājis, būtiskākais tas pagrieziena punkts bija tas, kurā es sapratu, ka nekas jau īsti pat arī tad, kad beigsies pandēmija, nebūs tā kā agrāk. Kaut kādā ziņā mēs visi būsim mainījušies un ir būtisks tā kā domāt, risināt, modelēt, kas tad ir tās prakses, no kurām mēs atteiksimies un kas ir tās prakses, kas paliks. Jo es domāju, ir kaut kādas hibrīda lietas, kas iespējams saglabāsies, ir kaut kādas lietas, kas mums agrāk likās pilnīgi pieņemamas, un tagad nē. Tā arī bija patiesība sakot, tad, kad mēs sākām vērt vaļā savas ēkas pirmo reizi, mēs gājām kā it kā pirmo reizi mēs ieejam ēkā un vienkārši staigājām ar mapi, ar skoču. Un tāds arī bija tas darba process, patiesībā sakot, tu vienkārši ej, tu mēģini saprast, kas ir tie drūzmēšanās punkti, kas ir tās labās lietas, kas ir jālāc nost, kas ir jāsamazina, un ar parastu līmlēntu vienkārši velc un atzīmē un marķē. Tātad, runājot vispār par to tieši drošas publiskās tāpus bloku, protams, muzeju darbību, kultūru vietu darbību regulē ministru kabineta 360. Noteikumi, kurus mēs jau drīz visi būsim iemācījušies. Otra lieta, protams, mums attiecīgi ir kultūras ministrijas vadlīnijas. Līdzīgi kā arī citās nozarēs, tā tad ir kaut kādi šie protokoli vai vadlīnijas darbībai. Tas tie galvenie lielumi patiesību sakot jau tā ļoti būtiski nav mainījušies. Tātad tas tie lielumi, ar ko mēs operējam, tātad ir maksimālais cilvēku skaits telpā, attiecīgi kvadrātmetru rēķināšana, plūsma,
tātad ieteicams, vai tā ir viena virziena, vai nu, tātad ir šī te 2 metru distancēšanās iespēja. Tagad jau ir jauns aspekts plūsmu jautājumā, plūsmu nesatikšanās, kur mēs nedrīkstam pieļaut to, kas attiekās gan vakcinātiem, gan nevakcinātiem. Trešā lieta, protams, ir dezinfekcija un higiēna. Tātad visu telpu tīrīšana, virsmu samazināšana, koplietošanas rīku, tātad pārvērtēšana un, protams, arī individuāli, teiksim, mūsu sejas maskas, rokhiena. Arī vēl viena lieta, kas ir mainījusies. Sākumā mēs visi ļoti fanojām un priecājāmies par vizieriem, un kaut kādā brīdī parādījās ziņa, ka nekāda vizieri īstenībā vieni paši nav nemaz tik labi. Nu, ka ļoti, ļoti īstenībā mainās. Mēs esam ļoti pārliecināti, mēs nopirkām visam savam stafam, visi bijām gatavi un domājām, ka tā arī tas būs. Un tā. Un tad vēl viens lielums arī, protams, mēs diezgan daudz esam bijuši spiesti strādāt tieši ar individuālu apmeklētāju un vienas mājasaimniecības ietvaros. Ja. Klasiskā lieta, kas muzejos ir grupas, ekskursijas, nodarbības, uzreiz ir jāmaina pilnīgi viss. Tas arī nu, jāveic tāda savu izglītojušo darbu inventarizāciju un jāsaprot, kas ir tie rīki, tāda satura interpretācijas rīki, ko mēs varam piedāvāt. Un mēs arī izmantojām to tādā kampaņā, kā pašam savus muzejus, apspēlējot to domu, ka cilvēkiem ir šis, varbūt reizēm kaut kāds tāds sapnis iedoma, kā tas būtu, ja man būtu viens pats muzejā. Un arī mans muzejs, svinot muzeju 5 gadu tātad dzimšanas dienu pēc rekonstrukcijas. Kādi ir tie galvenie secinājumi, uzreiz liekšu pie tiem, droši vien viena lieta ir arhitektūra un publiskā telpa, ka ļoti būtiski ir izmantot un apzināt, kas ir tās stiprās puses. Ja jums ir, teiksim, iespēja pārgrupēt un pārveidot telpu par divām ieejām izējumas, piemēram, šeit skatos, ir vēl viens durvis un tur ir ieeja, tā tad iespējams, nu, uzreiz domāt, kas ir manas tās spēcīgās puses, savukārt, jo, piemēram, nu, teiksim, lielais muzejs ar tiešām plašu kvadratūru, ar ļoti modernu gaisa ventilāciju, ar iespēju lieliski distancēties. Savukārt mazais Romans Uts un Aleksandrs Beļcovs muzejs, tātad šī muzeja tā stiprā puse ir tāda, ka mēs varējām viņu šobrīd veidot viņa šī muzeja darbību tā, ka viņš ir pieejams tikai ar iepriekšēju reģistrāciju. Un tātad uzreiz daudz individuālāka pieeja, un mēs varam tur vadīt ekskursijas, ko mēs nevaram, piemēram, darīt šobrīd lielajos muzejos. Nu jā, tad vēl viens mans secinājums pēc visiem šiem te gadiem ir datumi, kvadrātmetri, cipari, jebkādi, visu laiku mainās. Viena kļūda, ko mēs pieļāvām, mēs sataisījām lielās skaistās zīmes, norādes, un tad, kad sāk slēgties visi šie luksafora principi, un saprotam, ka visu mūsu lielās norādes jāmaina. Līdz ar to mans tas ļoti praktisks, ļoti vienkāršs ieteikums. Ja jums ir jāoperē ar kaut kādiem cipariem vai skaitļiem, cenšaties tātad ņemt nost, nu, teiksim, atstāt. Mēs atstājam top 5 galvenās tās lietas, kas ir jāievēro. Un cipari un kaut kādas tādas mainīgās lietas ir mazākas norādes. Tāpat tās, protams, atkal par digitālo vidi runāt arī vēl viens secinājums. Ka digitālās vidas, teiksim, taisot kaut kāds materiāls vai banners, nav viss tur iekšā jāstais grafiskajā dizainā, teiksim, jāsamaketē. Tur jau ir tas plus, ka, teiksim, sociālajos medijos vai mājaslapās, jebkurā tādā digitālā risinājumā jūs varat rediģēt šo te aprakstu un nav katru reizi jāpārdizainē vizuāļi. Trešā lieta droši vien arī diezgan būtiska, un tur varētu, man liekas, veselu lekciju ciklu rīkot HDV komanda, un kas man arī ļoti patiesības sakot palīdzēja, Ingūns tieši saistas lekcijas par navigāciju un grafisko dizainu, ir ik pa laikam vēl joprojām cīņa par to, ka COVID-19 norādām jau jābūt skaistām, saskaņotām ar zīmolu, ar ēkas visu dizainu un visām norādēm. Viņām ir jābūt pamanāmām, viņām jāpildi pilnīgi cita funkcija un joprojām ik pa laikam tas arī ir būtiski. Jā, un vēl viena lieta, protams, tas, ka nevajag visu likt, tātad sākumā nepārslogot šo te publiskās telpas lietotāju un tomēr izvērtēt, kurās vietās, kuros punktos jūs liekat to informāciju. Jā,
Un tad vēl, protams, ļoti būtiski, kā jau es minēju, ir komanda un personāls, un ļoti daudz, ko arī palīdz tieši apkalpojušais personāls. Mūsu gadījumā, teiksim, bija kaut kādas mūsu idejas, kā vajadzētu kaut ko organizēt, bet patiesībā sakot, veicot tādu iekšējo aptauju un uzklausot to cilvēku, kas atrodas regulāri publiskajā zonā, vai tie ir kasieri, vai tie ir uzraugi, sargi, nezinu. Viņi vislabāk patiesībā sakot redz, kā tieši cilvēki uztver šo, teiksim, kaut vai grafisko dizainu telpā. Kaut kādā brīdī parādījās šis te pētījumi un raksti par to, ka cilvēki vairāk neskatās uz grīdas un viņiem šie te grīdas 2 metru marķējumi vairs nestrādā. Un tad mēs domājam, nu labi, nu tad varbūt, kad ir jāmaina koncepts un jāņem nost un pilnīgi apgāz to visu mūsu ideju, tieši uzraugu teiktais un aptauja iekšējā, kur viņi saka, nē, tas ir tas, ko viņi tiešām redz un kas palīdz. Nu jā, tad otra lieta, par ko es gribētu nedaudz pieskarties, ir par šo te digitālo izrāvienu. Tas, protams, skāra arī muzeju un visi, man liekas, sarosījās un sāks mēģināja saprast, kas tad ir manā saimniecībā jāsaved kārtībā un arī mēs, protams, daudz vairāk nu, visus savus resursus ieguldījām digitālajā attīstībā. Mums šobrīd top jauna mājaslapa muzejam, bet tas, kādēļ es to minu un gribēju jums vienkārši padalīties, jo es nu, strādāju pie šī projekta ļoti daudz arī pētīju tieši par to, cik būtiski ir lietotāji pieredze, lietojot kaut kādus digitālus produktus un cik daudz dažādas detaļas arī nu, ietekmē to lēmumu pieņemšanu, kuru pogu vieglāk spiest. Un protams, sešām publiskajām telpām pieskaitot arsenālu, kas šobrīd ir rekonstrukcijā, mēs nekad neuztaisīsim lielisku, vieglu, vienkāršu, lakonisku, minimalistisku lapu, to es apzinos, bet tomēr ir ļoti daudz tādas labas atziņas, un ko es gribētu ieteikt. Es saskāros ar tādu konceptu, kā iekļaujošā dizaina metodoloģija, jo bieži mēs domājam par to, ka mums ir, piemēram, mēs izveidām kaut kādu produktu vai pakalpojumu, un tad mums vajadzētu viņu arī veidot un pielāgot cilvēkiem ar īpašām vajadzībām, teiksim. Un šeit atkal, man liekas, tā ideja, šis vizuāls, manuprāt, ļoti lieliski parāda to, ka patiesības sakot, tā auditorija ir daudz, daudz plašāka, kura gan, nezinu, ir, piemēram, jūs paskatieties piemēru pirmo, kad ir cilvēks, varbūt, kuram ir viena roka un viņam ir nespieciešams tātad, lai viņš var ērti izdarīt kaut ko. Bet tad arī ir cilvēki, kas saskarās, ik pa laikam reizēm nākās, nu, nezinu, teiksim, laust roka. Un tad ir vēl viena autorija, par ko mēs varbūt pat nesavēlkam kopā, kad arī jaunie vecāki ļoti bieži ir tikai ar vienu roku un daudz ko īstenībā var izdarīt ar to vienu roku. Un man liekas, tas ir lieliski, ja var veidot kaut kādus pakalpojumus un lietas un pie tām strādāt, un jau sākotnēji, nevis, ka mēs viņus adaptējam un veidojam kaut kādu speciālu dizainu, bet uzreiz jau veidojam tā, lai viņas ir universāls un visiem ērti lietojums. Vēl viena lieta, pie kā mēs šobrīd arī strādājam, mums tātad pagājušā gada mēs top šobrīd vēl vienu jaunu platformu, kas ir sauksies Mākslas kolekcija 2020, jo Mākslas muzejiem tātad tika piešķirti valsts budžeta līdzekļi 550 000 eiro apmērā, lai iegādātos darbus no šobrīd strādājošiem pēdējo 30 gadu aktīviem māksliniekiem. Un viena lieta ir tāda, ka tiešām ir noticis unikāls un ļoti vērtīgs tātad kolekcijas papildinājums, bet kā tad to kolekciju, nu, viņi ir nonākusi mūsu krājumā, mums viņi ir jākomunicē. Jā. Līdz ar to strādājam šobrīd arī pie tā, un kas ir būtiski šim projektam, kādēļ es to ieliku, jo mēs izveidām tagad tādu mazu platformu, mazu mums saprotamu risinājumu, kā veidot kolekcijas databāzi, nu, nevis iekšējo, bet tieši ārējo kuratoriem, pētniekiem, skolotājiem, skolēniem. Un tālāk tas ir labs veids, kā iztestēt un saprast to pilotu veidā, kā ar to rīkoties. Jā, nu lūk, vēl viena lieta, top arī jauns mobilās lietotnes maršruts.
Un tas Covid pienesums ir tāds, ka šis maršruts nav vienkārši audio gids, kas stāsta par mākslas darbiem vai kaut kādiem mākslas stiliem, bet šis maršruts būs veltīts tieši tam, lai klausoties Andra Kaiša balsī, mēs varam izstaigāt muzeju, skatīties Kristas Miltiņas ilustrācijas, un viņš ir tieši domāts labsajūtas vairošanai un garīgajai veselībai, un tie iedvesmas, tie avoti bija šis diezgan šobrīd pasaulē populārās lietotnes, kas arī ir domāts šim mindfulness konceptam un meditācijai. Nu jā, un vēl viens arī COVID-19 rezultāts, protams, atbilde tam visam ir tas, ka skolas netiek uz muzejiem, un arvien vairāk tātad, nu, mums bija jādomā par īpašu risinājumu, kā tad mēs varam sasniegt šo te auditoriju, jo tā ir ļoti nozīmīga. Un šobrīd tātad septembrī mēs palaidām gaisā 12 jaunas tiešsaistes nodarbības, bet mēs nepārcēlām tātad analogās tātad muzeju uz vietas, kas ir nu, nodarbības, mēs viņus nepārcēlām vienkārši uz Zoom vai uz prezentāciju, bet mēs veidojam tās nodarbības uzreiz priekš digitālās vīdes, līdz ar to viņas ir daudz interaktīvākas, pavisam savādākas, tad tas nodarbības arī uzbūva un iespēja arī ieskatīties kaut kādās aizkulisēs. Jā, un tas galvenais, protams, tie secinājumi par to digitālo ir tas, ka tehnoloģijas, tātad tas nav pašmērķis. Galvenais vienmēr atcerēties, ko mēs tātad ar to visu gribam kādu problēmu risināt. Nekādā gadījumā nedrīkst pārcelt vienkārši tā tieši kaut ko no analogās vidas uz digitālo. Un ļoti būtiska lieta ir arī tāda gudra resursa izmantošana, teiksim, nu, mūsu gadījumā, teiksim, laika plānošana, finanšu plānošana, mums ir vairāk jāieguldās kādām ilgtermiņu lietām, nevis, teiksim, uz mainīgām izstādēm, kas mainās ik pēc 2-3 mēnešiem. Jā. Un tad pavisam ātri es jau esmu jau aizrunājusies, bet es gribēju ļoti, ļoti pieskarties arī par to darbu ar kopienām. Un tā ir tāds viens burvīgs piemērs no Londonas Nacionālās operas, kad šie te opera dziedātāji, šis bija pilotu projekts, 6 nedēļu pilotu projekts, tātad operas dziedātāji Covid pārslimojušiem cilvēkiem māca un palīdz veikt elpošanas vingrinājumus. Un palasot, un šis pilotu projekts šobrīd jau ir pārauts par tādu nacionālu līmeņa programmu, kuru viņi tātad arī jau ar Nacionālā veselības dienestu viņu izplaš visā valstī. Un kas ir būtiski, ka patiesībā sakot, tur arī tajās atsauksmēs, viena lieta tiešām fiziski viņi jūtās daudz labāk un tā tie elpošanas vīnēm palīdz, bet arī ir šita garīgā labsajūta veidojās. Ļoti palīdz arī tas, ka viņi var komunicēt ar kādu, socializēties. Ir viens pret viens Rīgā, burvīgs piemērs Rīgas Krieva teātris, nezinu vai manījāt. Bet teātra aktieri tātad bija sagatavojuši dažādas tēmas un 40 minūtes viens pret viens jaunieši varēja mācīties krievu valodu. Kas man liekas arī tā, nu, ļoti lieliski tādā mācēt, pielāgoties tajai situācijai. Jo, protams, ka mums ir visu laiku tāds jautājums profesionālā ziņā ikvienam, gan dizainerim, gan arhitektam, gan, nezinu, pilsētu plānotājiem, gan mākslas muzejiem. Ikvienam mums ir tas jautājums, ko mēs varam sniegt sabiedrībai tādā krīzes laikā. Un man pašai ļoti patika, es saskarošu šo te rakstu, kurš vienkārši ļoti elementāri it kā izstāst par to, kāpēc cilvēkiem vispār ir vajadzīga māksla krīzes laikā. Un tad es vienkārši dažus piemērus, bet kas ir būtiski, lai gan es runāju konkrēti par mākslu, ja tā ir mana joma un nu, es strādāju mākslas muzejā, bet mēģiniet domāt par to, ka nezinu, kā arī mana joma, mana profesionālā pieredze arī var palīdzēt nu, kaut kādas lietas, kaut, nu, katrā ziņā aizstājam vārdu art ar jebko, ko jūs gribat. Un šeit ir piemēram par to, ka patiesībā sakot mākslas darbu ļauj mums kaut kā arī izprocesēt, kas ar mums notiks. Es domāju, mums vēl vajadzēs īsumā vairākus gadus, lai mēs varētu vispār saprast, kas ar mums ir noticis visu šo laiku. Mēs dzīvojam tādā posmā. Un tas viens tāds mazbudžeta tiešām projekts, no liekas, tur mēs bija zem 100 eiro, man liekas, pat ļoti simbolisks mazbudžeta projekts, bet man personīgi ļoti mīļš.
ir šie te seši audio stāsti, kur caur mākslas darbiem mēs stāstam par mākslu un krīzi, jo krīzes jau ir sašūpojušas nu, pēdējā gadsimta laikā dažādas, gan finanšu krīze, gan teiksim, arī runa par izolāciju. Šeit ir piemērs, piemēram, par Aleksandru Beļcovu, kur slimoja ar tuberkulozi un bija spiesti toties tātad arī ārstēties un būt viena. Un vēl viens piemērs, ko jau es arī ik pa laikam tā kā pieskaros tam par to, ka māksla tātad palīdz šo te arī labsajūtu veidot. Un tad 2020. Gadā mēs pirmo reizi palaidām tādu mērtiecīgu labsajūtas mēnesi muzejā, kas ir oktobrī pasaulē ir garīgās veselības mēnesis. Un tad mums ir gan mākslas meditācijas senioriem, gan komandām, gan ir tapušas kā rezultāts arī mākslas mediācijas kartītes, ar kurām var staigāt apkārt. Un tad šobrīd top tas arī mobilās lietotnes maršruts. Nu jā, un tad ir arī, protams, ir kādā brīdī ļoti daudz apstājas tāda mūsu mobilitāte, iespēja ceļot, iespēja strādāt ar turistiem, un vēl vairāk mums jādomā par to, kā mūsu, teiksim, tāda vietējās kopienas jūtās. Un tā es vienkārši ieliktu piemēru par to, kā viena ģimene, kas nāk ik pēc 10-15 gadiem, nu, fotografēties vienā un tajā pašā vietā muzejā, un kad, nu, kad tā saikne ir jāveido arī ar to savu vietējo kopienu. Nu jā, un tad vēl viens tāds svaigāks piemērs. Mēs, nu, mums ir patiesībā sakot vairākas tādas kopienas, ko mēs jau ilgus gadus strādājam, teiksim, no 2007. Gada. Mums ir Mākslas muzeja brīvprātīgie, kur pārsvarā ir seniori. Tad mums ir Mākslas muzeja jauniešu klubs, kur tad mēs strādājam ar jauniešiem 15+. Un te ir atkal tāds svaigākais projekts, kurš patiesībā saka, atceros, ka Madars Aps un Kārlis Bogustovs skeiteri un Kārlis Bogustovs mākslinieks atnāca pie mums jau apmēram pirms 2 gadiem. Un tas tā jauki rezultējies, kad pie muzeja tātad uz laukuma ir arī uztaisīta rampa. Un mēs meklējam to veidu, kā iedarboties un arī sadzīvot kaut kādā ziņā. Jo, protams, nu, jā, katrā ziņā viņi atzīst, ka šis te ir labākais vienkārši segums, kāds vispār ir iespējams skateboardam. Un, kas ir būtiski, ka viņi arī bija pirms nedēļas apmēram pie mums iekšā. Tas bija, nu, tā kā galvenais, jo visu laiku tā kā tu ej, tu redzi viņus. Un tu domā, kā viņus dabūt iekšā. Un, man liekas, mēs beidzot esam tā forši sadraudzējušies. Nu jā, un te ir atkal tas mans piedāvājums. Mēs varam aizstāt vārdu art ar dizainu, piemēram, jā, kad patiesībā sakot, mums arī šie te visi vizuāļi un šī te be kind komunikācija arī. Viena lieta mēs izliekam, teiksim, jūs domājat par savu, nezinu, publisko telpu vai darbinieku telpām, ja jūs izliekat plakātu be kind, jā, iespējams, kādam tas strādā un tā kā atgādina, bet kas mums strādā, tas arī divos līmeņos patiesības sakot, jo tas arī parāda, ka mēs arī rūpējamies par savu personālu, ka mēs kaut ko cenšamies vismaz darīt. Un tā kā bieži arī šīm te zīmēm ir dažādi tie līmeņi. Jā, nu, re, tā, atvainojiet. Pārliec pārlaikam. Es tā nespēju iekļauties, bet droši vien tad es došu vārdu nākamajam. Ja ir jautājumi, es būšu arī darnītas laikā tepat un tā. Man sauc Mārtiņš Priedīkis, es pārstāvu uzņēmumu Reverī. Īsumā mēs nodarbojamies ar audiovizuāliem risinājumiem, ar interaktīviem multimedijiem, tā skaitā arī ar digitālā satura izstrādi. Un trešais novirziens mums ir STEAM produkcija, tas ir Science, Technologies, Education, Matematics un Arts, tie principā, kas ir atvērtā koda elektronika, robotika, 3D printer, nu tie vairāk tā kā uz izglītības sektoru. Es pieskaršos vairāk par tieši Covid ieviestajām korekcijām, tieši no tehnoloģiskā konteksta, gan kas attiecās uz muzeja vidi, gan uz publiskajām telpām. Tad, principā, es esmu izdalījis trīs tā kā, tāds tā kā topikus, nu, restīvi, jā, trīs punktus. Viens ir šis dezinfekcija, jeb sterilizācija. Otrs ir bezkontakta risinājums. Šeit pēc tam jūs varat arī pieiet pie stenda. Tur ir uzstādīts bezkontakta risinājums, ka principā jums nav jāpieskarās ekrānam, bet jūs varat ar gaisa pieskārienu vadīt visu ekrānu.
Un trešā lieta ir tie saucamie sešu pēdu, jeb divu metru princips. Šie, ko Anni arī jau runāja, šis ir kā regulē plūsmu publiskajās telpās un kā tehnoloģijas var palīdzēt tam. Tātad par dezinfekciju, jeb sanitarizāciju, ir tā, ka risinājums, nu, katram muzejam, visticamāk, arī publiskajā telpā, tā skaitā arī lielveikalos, ir skārienu ekrāni. Viņus par cik ļoti nu, izmanto vairāki cilvēki, tad situācija piespiež viņus dezinficēt tik pēc laikam. Savukārt, dezinficēt viņus nedrīkst ar standarti, kas ir medicīnas salvetēm vai arī spirta salvetēm. Tam ir paredzētas speciālas salvetes. Otrs risinājums, ko piekopja arī Igaunijā muzejos, ir irbuļu speciāli, kuras tiek izsniegt apmeklētājiem. Un tad viņi ar šiem irbulīšiem tā kā spēj šo skareņu tikos ekrānus, bet, diemžēl, viņiem bieži vien pieaug kājas, un viņi arī atkal ir jādezinficē. Tad par šo dezinfekciju, tur ir, es nezinu, visticamāk ir grūti salasīt, bet ir tā, kad, kas attiecās tieši uz Covidu, tad ne, nu, ir šis, visticamāk, viss arī zina, ka ir jābūt vismaz šim 70% etanola saturams. Tas ir arī iemesls, kāpēc nedrīkst izmantot standarta, medicīnas salvetes, kas ir sterilizācijas skārienu ekrānu tā kā, tīrīšanai, jo no ražotāja viedokļa un arī no tehnoloģiskā viedokļa šīs salvetes bojā skārienu tīgos ekrāns. Un ja jums kādā brīdī, teiksim, kapacitīvais ekrāns pārstāj strādāt, tad ražotājiem ir pamatots iemesls atteikt jums garantiju. Un tāpēc ir speciāls salvetes, kas ir tā kā, nu, izveidots ekrāna tīrīšanai, bet viņas, diemžēl, ir nu, ļoti dārgi. Teorētiski viens spainītis, kurā ir aptuveni 30 salvetes, maksā, sakot, no 40 līdz 60 eiro. Nu, tad jūs rēķināt, cik jums ilgtermiņā sanāk šīs izmaksas. Irbulīši tie izskatās šādi. Nu, šie ir vairāk veidi, teiksim, tur arī jāskatās, ja jūs ejat šo ceļu, izvēlaties irbuļus, tad jums ir jāpārskat pilnībā savā kādas jums tiek tehnoloģijas izmantotas, jo, teiksim, šī bildē ir pasīvie irbuļi, viņi uz kapacitīviem ekrāniem nestrādā, jo kapacitīvā tehnoloģija nosaka to, kad skārens strādā uz statisko strāvu. Attiecīgi, jums vajag aktīvos irbuļus iegādāties. Un tad jau, ja viņiem pieaug kājas, tad tās ir jau ļoti milzīgas izmaksas. Un tad šie bezkontakta moduļi. Jā, tas ir ir izstrādāta tehnoloģija. Tagad jau principā ir divi ražotāji, bet sākotnēji bija viens ražotājs, kurš izstrādā šo tehnoloģiju. Un tas ir divi veidi, ir integrējams tā kā, nu, stendā un ir šāds te, kā šeit ir atvienojams modulis. Tāds maziņš, kur jūs varat pievienot jau esošajam tā kā skārienjūtīgām ekrānam. Un pēc tam, kad, teiksim, nu, kad pandēmija vairs nebūs, tad viņu var tā kā atvienot. Bet, nu, jā. Tās izmaksas aptuveni ir 350 eiro bez nodokļa. Tajās ir iekļauts gan pats sensors, gan arī publiskā licence. Jo, teiksim, privātai lietošanai šiem moduļiem attiecās tā kā nekomerciālā licence, bet tiklīdz jūs viņu ienesat publiskajā telpā, jums ir jāmaksā ražotājiem par licenci. Un tad šeit ir nedaudz reklāma jau, ir arī Rundāles muzeja pārstāvis. Šis ir konkrēti ir stends, kur dizaini ir izstrādājuši KDV. Tehnoloģiskais risinājums ir mūsu, un principā šis ir stends bez kontaktu, kurš ir gan skārienjūtīgs, gan arī priekšpusē ir iestrādāts šis bezkontaktu modulis. Un mēs tā ceram, ka jau oktobra vidū jau būs pirmie stendi, jau tiks nogādāti jau Rundāles muzejā. Tad nākamais risinājums ir šis mobilo telefona risinājums, jo principā tas, ko Covid ir izdarījis, Covid ir mobilajām viedierīcēm, kas jau, principā, jau bija, jau mūsu paudzē ir viena no galvenajām lietām, bet ir piešķīrs savu veidu tādu personīgo higiēnas lietu, tā kā lietas status, līdzīgi kā zobirstīte, kad cilvēki uzticās mobilajam telefonam. Un tāpēc arī mobilās tehnoloģijas ir kā atbilde šai nu, pandēmijai. Un viens no šiem risinājumiem ir mobilās lietotnes izstrāde un ieviešana muzejā, kad jūs varat paralēli tiem, teiksim, skārienjūtīgiem ekrāniem, kas jau jums ir, jūs varat to ieviest arī mobilās lietotnes veidā.
Un tā jaunākā tendence, kas ir pamatot balstīt uz statistiku, kad tiek izstrādāts šīs mobilās lietotnes kā tūlītējās lietotnes. Tūlītējā lietotne nozīmē to, ka viņi nav jāinstalē, jo pēc statistikas ir aptuveni tikai 2% no apmeklētājiem instalē programmatūru, ja mūzēm ir, teiksim, nu, aplikācija. Un mobilā lietotne, ko jums var, jums, teiksim, ir ārtelpu kaut kādi pasākumi, jūs varat integrēt GPS, nu, teiksim, cilvēks saprot, kur viņš atrodas. Ja ir ietelpus, var apvienot to ar beacon tehnoloģiju, tas ir tiešās marketinga, nu, kaut kāda satura piegādi. Tās iespējas ir, nu, ļoti, ļoti plašas, turklāt jūs varat ievākt statistiku, aptaujas, nu. Un tad šeit arī vēl viena reklāma, principā, šeit ir arī adrese apakšā. Pašlaik mēs izstrādājam Rundāles pils muzejam unikālu, principā, cik es zinu, unikālu, jā, lietotni tūlītējo mobīlo, kur paralēli viņi ir, pirmkārt, tūlītējā, viņi nav jāinstalē, viņā ir gan ārā ekskursijas, gan arī iekštelpa ekskursijas, ārā ekskursijās mums ir tā, ka cilvēks redz, kur viņš atrodas. Un to viņš ir, nu, tā kā, principā, kā digitālais gids viņi strādā. Savukārt, iekštelpa ekskursijās ir tā, ka mums ir integrēta šī beacon tehnoloģija. Tas nozīmē, ko, kad cilvēks pārvietojās pa muzeja telpām, tiklīdz viņš pienāk kaut kādai telpai tuvumā, tur, kur, teiksim, ir šis skareņjūtīgais kios, tad tiek viņam automātiski izlaic paziņojums un saka, ka jūs atrodaties, teiksim, nu, baltās telpas tuvumā vai jūs vēlaties pārslēgt. Un arī, nu, tur tad ir gan audio gids integrēts, nu, jā, principā, tā. Un arī dizains ir HBV. Tad ir vēl viens veids, kā tiek risināts ar mobilās lietu, ar mobilā telefona palīdzību. Ir speciālas lietotnes, kuras jūs uzinstalējat, un tad ir, teiksim, telefons sanāk kā klients, savukārt uz paša datora tiek uzinstalēts serverītis, un tad, principā, jūs nepieskaraties skareņjūtīgam ekrānam, bet jūs tā kā vadat, nu, caur telefonu šo skārienu, bet ir ļoti daudz mīnus, tam tas nozīmē to, ka vienlaicīgi pie stenda nevar strādāt, nu, vairāki. Un ir nepieciešams obligāti tā kā tīkla pārklājums internets telpā. Un tad ir šie 6 pēdu, jeb 2 metri risinājumi. Tas, kas ir tagad ar vien populārāk kļūst šie telpu noslodzes risinājumi ar 3D kameras palīdzību un ar nu, informācijas ekrāniem. Tas kāds darbojas tā, ka jūs, teiksim, jūs zinat, cik jums ir telpa, ir valstī noteiktais kvadratūras skaits uz cilvēkiem. Jūs ievadat konkrētu cilvēku skaitu un tad var pie ieejas uzstādīt šo 3D kameru un informācijas ekrānu sistēma pati skaita, cik cilvēki iet iekšā. Un tiklīdz tiek pārsniegts šis konkrētais apjoms cilvēku skaita, tad parādās nu, paziņojums ekrānā, ka jūs nedrīkstat iet, jums ir jāgaida. Un ir nu, iespēja gan vienvirziena plūsma, gan arī divvirziena plūsma. Tad tas ir par to. Tad ir, jā, tagad mums ir, cik saprotu, no novembra ir obligāti jābūt sertifikātiem, lai drošās zonas apmeklētu. Tad ir pieejami dažādi veidi šie kioski, kuros ir integrēti gan QR kodu lasītāji, gan arī tie saucamie termoskrīningi iespēja, kas gan bija nesen kaut kādu 3-4 mēnešu apkaļ, viņi jau bija populāri, bet tagad principā jau vairs nav, kad mērīt temperatūru cilvēkiem, kad iet iekšā, bet, nu, tas tā kā jau kļūst sekundārs, primāri tagad mums nu, situācija piespiež, kad ir jābūt šiem sertifikātiem. Samsungs ir izstrādājis tas, kas par labu arī kiosku, kuram ir antibakteriāls pārklājums, bet par to es reizi jums teikšu, viņš visi pašlaik piemiet tehnoloģijas antibakteriāla pārklājuma, viņi nenogalina šo patogēnu. Viņi nogalina viņu tikai pēc 48 stundām, nu tad jūs iedomājaties, nu īsti nav jēgas no šāda pārklājuma, tas ir tīri tikai mārketings un reklāma. Un tad jaunākais pats risinājums ir tā, ka Kristī kopā ar Amerikas universitāti ir izstrādājuši īpašu ultraviolētos gaismā ķermeņus, tā ir nu, jauna tehnoloģija FAR-UV, ar ko viņi atšķirās no parastajām ultraviolētām lampām, ar to, ka viņa ir
pilnībā nekaitīga dzīvajiem organismiem. Jūs varat atrasties vienlaicīgi telpā un uz jums ir spīdēt šīs lampas un jūs pilnībā jums nekādīgi nekaitē. Tas nozīmē ko? Kad jums ir 100% sterila vide, jums nav jāievēro nekādu veidu ierobežojumu. Tas gan, protams, ir jāsaskaņo jau tā kā, nu, ministriju līmenī. Bet jā, šis ir tāds tā kā, pats jaunākais inovatīvais risinājums. Viņš par cik ir unikāls un jauns, tās izmaksas ir ļoti dārgas, nu, tur vidēji tie 500 eiro minētie par vienu kvadrātmetru, tas ir, ja jūs, teiksim, jūsu telpas ir aptuveni kaut kādi 200-300 kvadrātmetru. Ja jums ir mazas telpas kaut kādi pie 60 kvadrātmetriem, 70, tad tā cena par kvadrātmetru jau, nu, iet pār tūkstotiem. Bet tas ir pašlaik, bet, nu, tas ir tīri kā zīme tam, kad ražotājs strādā pie risinājumiem un ir šāds risinājums. Nu, tad pats pēdējais es jums parādīšu video klipiņu tieši par šiem. The pandemic has changed our lives. Places that we love now leave us uncomfortable and uncertain. We all need to recapture that sense of safety and wonder once again. What if we could effectively reduce pathogens like coronaviruses in your favorite indoor spaces? Does that sound like science fiction? The good news is that it's science fact today. Christie Counteract products use patented CARE-222 UV light disinfection technology to significantly reduce pathogens like SARS-CoV-2, the virus that causes COVID-19. And unlike all other UV technology, it may be used where people are present. Ask your favorite spaces if they use Christie Counteract with CARE-222. Because we all need to get back to the shared experiences we all crave. Bet principā tas bija arī viss. Tā bija nobeiguma, jā. Nobeigšu šo te sadaļu ar savu stāstu par šo tieši par to dizaina aspektu, kad dizains varbūt tas instruments, kas var tūkot šo te problēmu risinājumā, jo tas bija visos stāstos, ko stāstīja Anī, ko stāstīja Mārtiņš, tad vienkārši kādā veidā tas tiek izdarīts un tā kā atbildi mūsu laikmeta izaicinājumam, kas ir viens visiem kopīgs mums šobrīd, tas ir Covid, vai ne? Tad kas es esmu Ingu Neller, dizaineri, pārstāvot dizaina biroju HDV. Mēs strādājam gan grafikas, gan telpas, gan procesu dizainiem. Otra daļa, ko es pārstāvu un kur mēs esam biedri, ir šī te starptautiskā profesionālā bezpeļņas organizācija globāli no visas pasaules, tādējādi uzreiz vienkārši iegūstot arī resursus, pieeju resursiem, kas ir visā pasaulē. Jūs ik viens varat kļūt par biedru, tur arī ir organizācijas kā Londonas dizaina muzejs un tam līdzīgi, tā kā tas ir brīvi atvērts, nu, darbošanās. Un šis ir šis te spektrs, ar ko nodarbojās šī te organizācija. Un otrs mans aspekts ir, es esmu profesora Latvijas Mākslas akadēmijā, tad te praksē klāt lieku teoriju un atsaucoties uz Kantu, ka nekas nav tik praktisks kā laba teorija, esmu to pārbaudījusi arī dzīvē, kad tas man palīdz būt labākai praktiskajā dzīvē. Un vēl viens aspekts, no kura es runāšu, ir šī te brīvprātīgā starpdisciplinārā darba grupa, kur jau no pandēmijas sākuma kopā ar sociālo antropologu Klāvu Sedelnieku, sociālu psihologu Ivaru Austaru, komunikācijas stratēģi Ziguri Zaķi un dizaineru Holgeru Elleru un psihoterapeuti Tīvu Vanagu mēs kopā pēc darba no 7 vakarā, reizēm divreiz nedēļā, reiz nedēļā. Tad analizējam situāciju un no dažādiem aspektiem un skatāmies, nu, kas ir tiem, pieņemsim, mūsu secinājumi. Man ir bijis tā kā trešā skola ļoti interesanti ar šiem gudriem cilvēkiem kopā strādāt. Un kāpēc tieši tamdēļ, lai, pieņemsim, šāda situācija, kā jūs redzat šeit, aparāts pie sienas,
tas ir ugunsdzēsības aparāts vai kāds smaržu aparāts vai kaut kas tam līdzīgs, nav īsti saprotams, kas ar viņu tad ir jādara šobrīd šajā laikā. Arī, ja klāt tiek pielikts A4 lapa ar to, kas ar šo te aparātu ir jādara, ātrumā skrienot katram savām domām, tas vienkārši nav nebūtu tik vienkārši. Un šajā brīdī dizains ir tas, kas var izprovocēt kaut ko darīt, kā pieņemsim šajā gadījumā, konkrētajā kontekstā, pievēršot uzmanību, kad ar šo aparātu ir jādara kaut kas saistībā ar rokām. Vai ne? To var pateikt ļoti dažādi, un dizains ir tā valoda, kā to var pateikt. Tātad dizains var atgādināt par šiem te jaunajiem noteikumiem, radīt šos te priekšnoteikumus, lai viņi šos te instrumentus, lai tie būtu skaidri un saprotami. Piemēram, pa kuru pusi mēs pārvietosimies šādā šaurā vietā, kur ir cilvēku plūsma. Tad vismaz centīsimies turēties pie vienas puses, vai to var atgādināt arī gaitiņos ar šādām, kas ir ļoti lēts un praktisks risinājums. Protams, atbilstoši kontekstam, es pieņemu, ka Latvijas bankā vai Saimā mēs nebūs ok, ja mēs pūtīsim ar baloniņu uz sienām, bet šī vieta ir universitāte, kur studē jauni cilvēki, un līdz ar to tas arī atbilstoši vieta tam auditorijai, šai uztverē. Un ko vēl dizains var palīdzēt loģiski izdarīt, novērst šis te pretruns. Šeit mēs redzam, kad ir gan izeja, gan atvērt durvis, gan arī stop zīme, vai ne? Tad, kas ir jādara tajā ātrumā, apjukumā, kad mēs vēlamies iet vai iziet laukā pa durvīm. Tātad arī skaidri saprast, kāda ir šī te informācijas hierarhija. Klasiska plūsma dalīšana, kas jau no pandēmijas sākuma notiek un notiek joprojām, pievēršot uzmanību varbūt tādām detaļām, kur visvairāk vīrus ir, kā pieņemsim, mēs intuitīvi skaramies pie margas, kaut gan mums pat reizēm to nevajag ļoti maz cilvēkiem, kam vajag izmantot šo, bet tā ir viena no tādām vīrusu pilnākajām vietām. Vai šajās te publiskajās vietās šie te rokturi vienkārši atgādināt mums, kad pēc tam būtu labi viņamsim šīs te rokas nodezinficēt. Jā, šeit arī piemērs no tā. Un šī mums bija ātrā prototipēšana. Tas nav ieviest, tas ir vienkārši, ka mēs ātri varam izdarīt kaut kādus pieņēmumus un pārbaudīt, vai tas strādā, vai tas nestrādā. Jo kaut ko tu nevar teoretizēt, tev vienkārši praksē jāpārbauda. Un atbilstība, protams, tam šim te vietas kontekstam, vai ne? Kad kāds atgādinājums tev nostrādās, tiešām nostrādās, jo mēs visi gribam, lai tas nostrādātu. Un tad ir tas jautājums arī par šo te valodas saprotamību, vai ne? Kur arī dizains ir ļoti svarīgs instruments, vai ne? Man liekas, jums katram noteikti ir kolekcijas ar šādiem līdzīgiem piemēriem. Bet tā ir tātad īstenībā tā mūsu visu kopējā šī te atbildība par veselību un labsajūtu, kas ir šodienas nepieciešamība. Mēs gribam dzīvot pilnasinīgu dzīvi šobrīd, satikties, bet mums ir arī izveidojušies jauni paradumi, un šis laiks arī pieprasa absolūti jaunas stratēģijas, gan par kurām stāstīja Annija, un jaunus šīs te tehnoloģiju risinājumus, par kuriem stāstīja Mārtiņš. Kaut kāds pilnīgi nedaudz citas pieejas, kā mēs varam palīdzēt to visu ievērot. Vai ne? Un vēl ņemot vērā, mēs esam maza valsts, mēs esam nepilni 2 miljoni, un vai mēs varam atļauties riskēt, izmantojot slikti dizainētas procesus un pakalpojumus? Nevaram. Mēs esam, man liekas, sargājami visi savā ziņā, kas mēs esam, un līdz ar to, un ikvienam cilvēkam ir tiesības uz drošu vidi, kas nevis šķeļ ar to, kad dari to, savādāk, tā kā pātagas princips, bet ar to pieredzi, kas vieno, ka mēs kopīgi cenšamies ievērot kaut kādus noteikumus drošā epidemioloģiskajai vidē. Un vēl par šo te, par kur jau runāju, par šo īstermiņu un ilgtermiņu komunikāciju. Jau ir 2 gadi būs drīz, vēl nav, bet drīz vai ne. No tā, kas notika pirmajā mēnesī, kad mums ir tiešām, un tad tā bija vienīgā iespējamība, ka tā ir A4 lapiņa izdrukāta un nolikta, tad šobrīd es ceru, ka daudzās vietās joprojām tas tā ir, bet īstenībā tā situācija, viņa būtu pret šo lietu jātiecās cieņpilni, kad tie ir jaunie noteikumi, un tādi viņi ir, vai ne? Un viņi ir ilgtermiņā un uz ilgāku laiku, kad līdz ar to arī attiekties nopietnāk nekā saburzīt lapiņu pret to.
Un tas ir tas ilgtspējas aspekts, ko mēs iekodējam ar saviem risinājumiem jau šobrīd. Un ņemot vērā par šīm tas zīmēm, kuras mēs vēlamies redzēt, ieejot jebkurā telpā, un tad šīs te Covid noteikumu zīmes, reaģējot uz to, ka noteikumi mainās brīžam ārprātīgi ātri. Mēs pat nespējam izsakot šiem ministru kabineta noteikumiem. Un tad, kas mums īsti, vai mums, nu, jebkurā telpā ienākot jāuzvelk maska vai nē, tā kā tas ir, tas to arī cilvēks vienkārši aizmirst, piemirst, nevis tāpēc, ka viņš nevēlas to ievērot, bet tāpēc, ka nav skaidras norādes un noteikumi mums nav galvā. Vienkārši ārtelpā un vidē bieži vien pietrūkst šīs tas skaidrās norādes, vai arī viņas ir pārāk daudz un iejauktas starp citiem reklāmas materiāliem, vai ne, tātad. Jo paralēli tām zīmēm, kur mēs vēlamies redzēt, kur mums jāiet virzienā vienā vai otrā, vai kur atrodas sanmezgls, ir šo te jauno noteikumu zīmes. Un šeit no manas kolēģis Baibas savāktais materiāls no citām valstīm, pieņemsim no Amerikas, kurā ir daudz štatu, un katrā štatā ir citi noteikumi. Un kā šķērsojot robežas, varu skaidri saprast, kādi tad tur ir noteikumi, vai lidojot kaut kādu citu valsti, ir akali citi noteikumi. Mums arī nu, ir tātad, uzreiz skaidri nelikt minēt un nelikt justies neveikli par to, ka es īsti nezinu vai neatceros, kas tad man tur bija īsti jādara. Un tie ir tādi atgādi, nu, kur dizains var sniegt šo te noteiktību, kad vienkārši mazināt šo interpretāciju. Piņemsim, iekāpjot trolejbusā, pieturās, es nācu šurpa kājām, es neredzēju nevienu norādi, kad kāpjot trolejbusā man būtu jāuzvelk maska, nu, pieturā. Ir autobusu saraksti un ir viskaut kas tam līdzīgs. Ja piebrauc šis te trolejbus, ja es atbraucu no kaut kurienes citurienes, es pat īsti nu, nepagūst ievērot, ka man tur tā maska jāuzvelk ir. Pieņemsim, ka pie trolejbus pieturas būtu masku uzvilkšanas zona, tu skaidri zini, nu, kaut vai ar nelieliem līdzekļiem tā kā parādot, kāda tad ir šī sagaidāmā vēlamā kārtība. Ne? Un tas ir par šo te vienlīdzīgumu un taisnīgumu. Un viss arī neuztver informāciju vienādi. Visi mēs nelasām katru rītu noteikumus, par kas ir. Un šos te principus var iekodēt jau tagad. Jo šī te tīrības semiotika, man liekas, jebkurai institūcijai šobrīd ir ļoti būtiska vienalga, vai tas ir muzejs, vai tas ir veikals, vai publiskā telpa, jo es došos uz to veikalu, vai uz to publisko telpu, kurā es zinu, kad viņa būs parūpējusies par manu kā apmeklētāju drošību, vai tas ir kaut vai tas ir veikals vai birojs, vienkārši no šīs te attieksmes. Un tad, ja mēs sadalām šo par to, kas bija vakar, tātad, jo tie ir šie te secinājumi, ko mēs esam izdarījuši par vakardienu, kas palīdz mums domāt jau šodien un aktīvi tā kā eksperimentēt, kas ir tie labākie risinājumi. Jo neviens jau nezin, kas ir tas labākais, nu, kad risinājums, kamēr tos neizmēģina, neeksperimentē. Bet ja neeksperimentē, tad arī nav nekā. Un kas ir tā nākotne, kur mēs šobrīd jau dizainējam tai nākotnē, tiem objektiem, pieņemsim, kas vērsies pēc 3-5 gadiem. Nu, un kas ir tās lietas, kas mums jāieliek šobrīd, kaut vai projektējot kaut kādu ēku. Jo, man liekas, tā ir tā sadursma šobrīd starp šie vakardienas risinājumi, kas lietas, kas, pieņemsim, tiek tika zīmētas pirms gada, diviem gadiem, pareizāk sakot, neviens neiedomājās, ka būs šī situācija. Un tamdēļ ir ieteikums tiešām analizēt, skatīties, ir jau gatavos pētījumus, risinājumus, priekšlikumus, protams, ar skaidru prātu, jo katrs šis no priekšlikumiem ir savai valstī, savai citai mentālai uztverei. Šeit, pieņemsim, ir no amerikāņu risinājums O+A ļoti labs interjera birojs, kurš ir izstrādājis par 100 lapaspušu apmēram ieteikumu par drošu atgriešanos drošā darba telpā, par plūsmu dalīšanām, tas jau pirms gada jau ir izstrādātie risinājumi, vai par grafikām, kas vienkārši par to daudzveidību un veidiem, kā tas, nu, kas jau ir izdarīts un kas ir atkal vērtīgs priekš mums, priekš mūsu situācijas. Un tad ir, manuprāt, aktuāls projekts par tiem projektiem, kas atrodas realizācijas stadijā, par tiem muzejiem, kas būvējās, par tiem birojiem vai ofisiem, kas būvējās, par tām privātmājām arī, kas būvējās. Un vai tie projekti, kas ir zīmēti pirms 5 gadiem un kas būvēs tagad, vai mēs varam atļauties vienkārši nereaģēt uz to, kas notiek šobrīd, nu tā kā nemainīt šos te risinājumus, neskatoties, ka tas prasa lielākus budžetus.
Tas ir tas, ar ko mēs ikdienā saskaramies savā praktiskajā darbā, un manuprāt, tas ir tāds viens liels akūts iztrūkums, jo reizēm šie te realizācijas noteikumi nepieļauj izdarīt jebkādas izmaiņas projektā, kaut gan tas ir pretēji loģikai šī brīža, vai ne? Nu, jo tas būtu, tad būtu jāpārskata un jāpapildina ar šiem te epidemioloģiski drošajiem risinājumiem, lai mēs tiešām varētu nākotnē būt droši. Un ja mēs runājam par šo te dizainēšanu nākotnē, tad šī te četri aspekti, es ātri iziešu viņiem cauri, šī te vide, kas vairs nebūs pēc Annijas arī rādītā uz vermēra gleznu šādā pūlī, diez vai tuvākajā nākotnē, kāds mēs skatīsimies, mēs kā tipiski latvieši droši vien, tas mums nav nekāds pārsteigums, šādā veidā tur apmeklēsim muzejus, vai ne? Un tātad vide, kas tev palīdz un motivē ieturēt distanci ar regulējot plūsmas, saprotot telpu fleksibilitāti katrā vietā, analizējot situāciju par rindām, telpu jaudām, jau var ieprogrammētu distancēšanos jau projekta līmenī, ka pieņemsim krāsas un materiāli jau tev dala zonas, kas pieņemsim, man liekas, ir ārkārtīgi, pirms tam mēs par to nedomājām, ka šīs te krāsas un materiāli var dalīt, nu tieši lai palīdzētu distancēties. Tātad, un esošās vidas izvērtējums, kas ir loģisks, kritisks skatījums uz esošo vidi, tad krāsa un biofīlijas efekts ar vien augošāks, lai šīs te jau tā stresēnajā laikā šīs te neuzbudinošās krāsu sistēmas, pieņemsim, kas ir kaut kāda publiskā apmeklējuma, ja tas nav speciāli veidota telpa, lai tevi kaut kā ļoti noskaņotu uz agresiju vai tādu speciāli novestu kaut kādā stāvoklī. Un materiāla izvēle, šie te pētījumi, kas tiek atjaunot, un šie te virusologi arī un materiāla pētnieki visu laiku iegūst jaunu informāciju par materiāliem, bet kaut vai šie trīs piemēri liecina par to, ka mūsu priekšstati par to, ka, pieņemsim, nerūsējošais tērauds izskatās super tīrs, bet īstenībā viņš ir viss sliktākais risinājums priekš šīm te baktēriju dzīvošanas, jo šiem te vecajiem vēl daudz, kur Latvijā ir saglabājušies vecie vara rokturi, tas šī te koronas baktērija turās līdz 3 stundām. Ja? Tātad, kas ir, un tam, kādi ir šie te risinājumi, vai ne? Tie varbūt vienkārši uzlikas uz kas ir no šī te nerosējošā tērauda, par visām cenām tur, nu, Vai gaisa kvalitātes, pieņemsim, tīrības nodrošināšana vai gaismas dezinfekcija, par ko arī Mārtiņš stāstīja, tad šīs te bezskāriena tehnoloģijas, ne tikai tehnoloģijas, bet arī praktiskie risinājumi, un šeit ir Mārtiņa daļa, ko viņš jau sīkāk pastāstīja. Tātad īstenībā, kas ir tie jaunie materiāli, kas mums ir, kur mēs pārdomājam, ko mēs liksim projektā, vai tas būs audums, vai tas būs ādas aizvietotājs, kuru būs vieglāk nodezinficēt publiskā telpā. Un tas loģiski prasa arī izmaksas, bet vai mēs ieliksim audekla kaut kādu krēslu, kuram pēc tam, nezinu, mēs viņu noliksim, jo viņš nebūs, mēs viņu varam privāt mājā lietot, vai ne, bet publiskā telpa prasa arī šo te lielāku drošības aspektu jau paredzot. Par šo te veselību, jā, tātad šis te drošums, kur Mārtiņš arī rādīja par šo te bezskārienu apmeklējumu un drošu, lai būtu šī te drošība un komforts pirmajā vietā. Sanitārie protokoli, kas ir redzami, kas nav arī saburzītā 4 lapiņa, bet ieejot jebkurā telpā, mēs gribam zināt, kad pēdējo reizi viņa tika vēdināta un kad, nu, un vispār cik cilvēki ir, ko Mārtiņš jau nodemonstrēja risinājumu, pieņemsim. Vai kad ir tīrīts šis tā numuriņš un vai skaidri noteikumi, kas tev jādara lidostā. Cilvēki, kas ir pats svarīgākais šajā visā, Tātad sniegt šīs te izvēles iespējas laikam un telpām, tāpatās arī limitējot šo te skaitu vai variējot darba laikus, tad, man liekas, tur katram no mums jau ir zināma pieredze, kā mēs to esam šajā laikā pārplānojuši.
Bet arī neaizmirstot, kas ir, un definējot katrā telpā, kas ir šie augsta riska saskares punkti, ja publiskajā telpā, kas ir ieejas, izejas, kases, publiskais transports un tam līdzīgi, vai ne, kur ir īpaša drošība. Un šī pieredze savukārt mums visiem ir nepieciešams, lai mēs tiešām veidot šo pārdomāto miedarbību un nodrošināt atbilstošo vidi. Un katrai telpai tā ir bišķiņ tā kā James Bonda uzvalciņš, kas nav veikalā pirkts, bet kas ir šūts tomēr ikvienam individuāli, kad tā ir tā pielāgotā pieredze, kas ir būtiska katrai institūcijai. Un noslēdzot, es pastāstīšu par trim pieejām. Tieši par šīm te informācijas pasniegšanas pieejām, kas var būt gan provokatīva, gan stāstoša, gan informatīva. Un nesakot, ka viena ir sliktāka par otru, bet sakot, kad eksperimentējot ir jāizvēlās katrai auditorijai atbilstošā pieeja, pieņemsim informatīvu pieeja. Tas nav, var nebūt arī saburzīta lapa, bet viņi vienkārši pasaka, nu kas tevi? Jā, mēs informējam, kad ir jādezinficē rokas, vai ne? Stāstošā pieeja, kur jau mēs ar stāsta veida, pieņemsim stāstam, jāizdara viena darbība, otra darbība, trešā darbība, mēs veidojam ar šo grafikas dizainu stāstu. Un provokatīvā pieeja savukārt ir tas piemērs, ko es rādīju no mūsu darba grupas prototipēšanas, kur mēs provocējam. Var nepatikt tas, nav jāpatīk tam, bet tas tev pamudina uz darbību, kurai tu nevari paiet garām šim te aparātam. Tu saproti, kas ar viņu jādara. Vai vēl viens piemērs, pieņemsim, kas ir Stokmana darbinieku telpas, ko mēs veidojām. Pirms bija bet ziņas par Covidu, bet viņi vienkārši vēlējās palielināt cilvēku skaitu, kas kā ir pa trepēm, nevis pārvietojas pa liftus piekto stāvu, un kā veicināt šo te pārvietošanās pa kāpnēm. Ļoti vienkārši veids, mēs visi esam interesēti savā veselībā, uzejot līdz sastam stāvam, mēs sadedzinām, var saskaitīt, cik kalorijas. Tātad, ja no pirmā stāvā mēs skrienam braši ar šiem tēliem, tad sastā stāvā šis cilvēks jau ir piekusis, vai ne uzkāpjot, bet šīs kalorijas ir sadedzināts. Un tas veicina šo te, nu, tātad tas dizains var veicināt jaunu paradumu, ieviešanu vai veidošanu tādā praktiskā dzīvē un ļoti minimāliem līdzekļiem, tas neprasa miljonus. Un vēl par to, ka jā, informācija viena pati, noteikumi ministru kabineta, tā nav komunikācija. Komunikācija tad, ja mēs tam pieliekam klāt šo te vienalga informatīvo, stāstošo vai provokatīvo pieeju, lai tā būtu skaidra, saprotama, izprotama visiem, jo mēs nevienmēr visi uztveram lietas vienādi, un lai tā ir nepārprotama. Un tad dizains var būt šis instruments, kas var palīdzēt šo te visu radīt un veidot. Viss, paldies!